Mājsaimniecībās, kurās ir zemi vai vidēji zemi ienākumi, apkuras sezonā no 1. Oktobra līdz 30. aprīlim pienāksies atbalsts, ja elektroenerģijas, dabasgāzes, siltumenerģijas un decentralizētās kurināmā cenas pārsniegs noteiktos slieksni. To paredz Saeimā otrajā lasījumā atbalstītais energoapgādes izmaksu atbalsta likums. Likumprojekts paredz, ka plānot samazināt maksu par apkuras sezonā patērēto elektroenerģiju, dabasgāzes, centralizēto siltumenerģiju, ja apkurē izmantoto energoresursu cenas pārsniegs noteiktu slieksni, ko noteiks ministru kabinets. Klimata un enerģētikas ministrija skaidroja, ka atbalstu centralizētajiem risinājumiem elektrība, kas netiek izmantota apkuras vajadzībām, dabasgāze centralizētā siltumenerģija plānotas sniegt automātiski, piemērojot to mājsaimniecības rēķinā atbalstu pienākumu sniegt elektroenerģijas dabasgāzes siltumapgādes komersantiem. Atbalstu decentralizētajiem kurināmajiem malka, granulos, briketes, dīzeļdegvielu un citi koordinēs pašvaldības. Saskaņā ar centrālās statistikas pārvaldes rīcībā esošo informāciju par mājsaimniecību ienākumiem un izdevumiem aptuvenais mājsaimniecību īpatsvars, kas varētu kvalificēties atbalstam, varētu būt 40-50% mājsaimniecību. Tomēr, lai atbalsts stātos spēkā, likumprojekts Saeimā jāizskata arī vēl trešajā, galīgajā lasījumā. Otrdien Daugavpilī apmeklēja finanšu ministra padomnieks budžeta jautājumos Ints Dalderis. Vizītes laikā tika apmeklēti vairāki uzņēmumi gan Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīca, gan arī Daugavpils autobusu parks, lai iepazītos ar Eiropas Savienības struktūru fondu īstenotajiem projektiem pilsētā. Daugavpils autobusu parkā notika iepazīšanās ar projektu Vidēji draudzīgu autobusu iegāde Daugavpils pilsētai un Vidēji draudzīgu autobusu iegāde Daugavpils pilsētai otrā kārta, ietvaros iegādātajiem 45 autobusiem. Pārsvarā vizītes gaita tika veltīta sabiedriskā transporta infrastruktūras attīstībai. Mēs arī šeit autobusu parkā gribam redzēt, kas tad ir nopirkts reāli dzīvē un ko Daugavpils ir sasniegus ar šiem projektu, ar šo projektu, cik ir nopirkt autobusu, elektroautobusu, gāzes autobusu un kā tas funkcionā šeit un, protams, kā tas interesē arī ne tikai mūs šeit Latvijā, bet arī kolēģis Briselē, kas nu, plāno lielās Eiropas fonda naudas un grib redzēt, saprast, kāds nu, tas ieguldījums, šīs investīcijas ir nesuši sadēvu. Tā kā tas, ko es līdz šim es redzēju, es ļoti priecē. Jāsaka arī tie kolēģi, kas strādā ikdienā Centrālā finanšu līguma aģentūrā izteicās atzinīgi par sadarbību ar Daugavpils pašvaldības projektu vadītājiem un teica, ka šie cilvēki tiešām savā vietā un prot un spēj šos diezgan sarežģītos apjomīgos projektus realizēt. Taujāts par iespaidu, ko parādījusi Daugavpils savā darbā ar veiksmīgu Eiropas Savienības fondu finansējuma izmantošanu, tādējādi iegūstot ievērojumu pilsētas autobusu parka atjaunošanu. Dalderis stāsta, ka paveiktais darbs vieš optimismu visā valstī un ka tas ir labs piemērs arī citām pašvaldībām. Eiropas finansējums ir pieejams, bet viņš nav viegli pieejams. Ir ļoti liels administratīvais sloks, jāizpild ļoti daudz nosacījumi, jābūt ļoti precīzām iepirkuma procedūrām, kas nevienmēr visiem ieviesējiem izdodas, līdz ar to radās dažādas problēmas. Es tiešām priecājos, ka šis apjomīgais fondu projekts ir ar autobusiem, ar 45 autobusi, rezultātā Daugavpils satiksme ir modernākais autoparks Latvijā. Nu, ļoti jācer, ka arī autobusi tiešām arī kalpos ilgi un labi, nu, un tie ir Eiropā ražoti, tā, Eiropas naudas izmantot ir tiešām ar Eiropas ražojumiem, kas arī, protams, interesē visas nodokļu maksātājas visā Eiropā, kas tad ir piedalījušies pie šī projekta finansēšanas. Vizītes laikā tika apmeklēta arī Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīca, kur tika prezentēti pirmie sadarbība ar Čehijas partneriem saražotie tramvaju vagoni, kas jau pavisam drīz sāks kursēt pilsētas ielās. Manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka daļēji ražots tramvajs vai faktiski salikts kopā tramvajs ir pirmais Latvijā pēc daudziem gadiem, un tas te patās tūlīt šonakt jau dosies Daugavpils ielās. Tas ir tāds, man liekas, būtisks notikums visādā, liekas, nacionālā mērogā, jo ja to izdosies tālāk attīstīt veiksmīgi šo virzienu, teiksim, apstrādes rūpniecībā, tas ir augsts pievienot vērtība ir, tad tas ir tāds ļoti ekonomiskais, es domāju, ekonomika reģiona, ekonomika arī ļoti būtisks faktors, jo līdz šim mums tiešām ar šādu, nu, tik transporta infrastruktūras ražošanu, nu, izņemot atsevišķus, varbūt pilotu projektus nav īsti labi veicies. Arī Daugavpils pašvaldības ieskatā tas ir būtisks sasniegums valsts mērogā.
vairāk par 80% mūsu autobusi ir atjaunoti. Te ir pavisam jauni un Daugavpils autoparks un Daugavpils satiksmes autoparks ir paliekā par vadošo satiksmes uzņēmumu Latvijā. Arī tādu valsts pārstāvjumu interesanti, kā mums izdevās tā sasniegt. No vienas puses mēs varam padalīt ar savu pieredzi, no otras puses viņiem nepieciešams pakontrolēt mūsu pilsētu. Jāatzīmē, ka abu iepriekš minēto projektu kopējās izmaksas ir 13.976.762,68 €. Lai veiksmīgi pabeigtu projektu īstenošanu, pašvaldība paņēma valsts kasē aizņēmumus 5,7 miljonu € apmērā un sniegs Daugavpils satiksme galvojumu 4.057.247 € apmērā. Šie līdzekļi iekļauj arī priekšfinansējumu gandrīz 4 miljonu € apmērā, ko Hokejzijas fonds provizatoriski atmaksās pēc projekta izvērtēšanas pabeigšanas 2024. Gada 2. pusē. Sijā atkritumu apsaimniekošanas Dienvidlatgales starp pašvaldību organizācija strādā katru dienu, laika posmā no 8 līdz 19, un šajā laukumā ikvienai fiziskai personai ir iespēja bez maksas nodot atkritumus, kurus iespējams sašķirot. Leģiņiški uzkirlas do atkrituma saukšanas laukumā, tātad jebkura fiziska persona gada laikā uzrādot tehnisko pasi var nodot vienu riepu komplektu. Tas ir 4 riepas. Un vienkārši cilvēks var šeit atvest un par velti, bez papildus samaksās, no šī cilvēka šīs riepas arī tad pieņems. Atgādināsim, ka 1. decembris ir datums, kad automobīļiem ir obligāti jābūt aprīkotiem ar ziemas riepām. Tāpēc auto īpašniekiem tā visnotaļ ir lieliska iespēja atbrīvoties no vecajām riepām bez maksas. Jāteic, ka interese par šādu pakalpojumu ir gana liela. Ik pēc dažām minūtēm Liģinišku laukumā iebrauc kāda automašīna, lai nodotu vecās riepas. Pēdējā laikā šis laukums ir guvis lielu popularitāti. Tā ka pēdējā laikā ļoti daudz riepas tiekuši ienvestas, ņemot to, ka ziemas sezona tuvojas, varbūt ne katrā servisa vietā pie riepu maiņas var arī tās riepas tur atstāt, tā ka cilvēki rīkojas salīdzinoši godprātīgi un utilizē riepas pareizā veidā. Tāpat riepu komplektu var nodot arī pa daļām, piemēram, 2 gabalus pavasarī, bet 2 rudenī. Ja auto īpašnieks nolem iegādāties 2 jaunas riepas, nevis uzreiz 4. Jāatzīmē, ka šeit var nodot nevien riepas, bet arī daudz ko citu. Šeit pieņem daudzas morfoloģijas, daudzu veidu atkritumus, kas turpmāk ir darīgi tālākajā pārstādē. Sākot ar to, ka mēs varam nodot šeit gan nolietotu elektrotehniku, gan arī logu stiklu, kas nesatur plasmasas daļas, un, protams, arī tādas lietas, kas rodas ikdienas dzīvē, teiksim, stikla pudeles, metāla skārda, dažādas iepakojumus papīru kartonu, Un, protams, ir tā sadaļa, kas attiecas arī uz sadzīvē tādiem kā nedaudz vidēji bīstamiem atkritumiem, respektīvi tas varētu būt luminescentās spuldzes, akumulatoru, baterijas. Un, protams, kā jautājums tas, ka šajā laukumā ir izvietot arī konteineri priekš nolietot apģērba, bet kas ir darīgs vēl tālāka eksploatācija. Komunālās saimniecības pārvaldes pārstāvis stāsta, ka ņemot vērā augusta spēcīgās vētras, daudzi cilvēki steiguši atbrīvoties no atkritumiem, kuri radušies vētras postījumu laikā. Sabojātas metāla siltumnīcas, daudz arī no šiem siltumnīcām stiklu izvot uz šo laukumu. Protams, daudz cilvēki arī tos pašus elektroiekārtas maina un tad nav kur veco elektru, un tad logiskākais veids un pareizākais ir atvest šo laukumu. Jāatzīmē, ka Liģinišku laukumā var nodot atkritumus ik viena fiziska persona, un šeit nav jāuzrāda kādi dokumenti par to, vai iedzīvotājs ir no Daugavpils vai no Augšdaugavas vai no kādas citas tālākas vietas. Tas nenozīmē, ka firma X, kas nodarbojas ar kaut kādu tur, nezinu, varbūt, senisko darbību, viņiem tad rodas lielās daudzumos kaut kas tāds, un tad viņi varētu par velti atbrīvoties no šāda veida atkritumiem un visus laukumu. Tomēr aicinātu cilvēkus būtu godprātīgus un saprast, ka šis laukums ir domāts tikai priekš iedzīvotājiem, priekš fiziskām personām. Taču ko šeit kategoriski nedrīkst vest, ko iedzīvotājiem varbūt ir jāpārskata savā dzīvoklī vai mājā, ko viņš saprot, nu, ka ir jāmeklē iespēju šos atkritumus nodot kaut kur citur? Nu, es pirmkārt ieteiktu iepazīties ar informāciju, kas ir atkritumu laukuma apsaimniekotāja mājaslapā, tas ir www.aadso.lv. Tur ir skaidri un gaiši uzrakstīši, ko šajā laukumā pieņem. Vislielākais akcents ir tas, ka laukumā nepieņem nekādas sadzīves atkritumus un būgružas.
šķiroto atkritumu savākšanas laukumā nepieņem tos atkritumus, kas rodas sadzīvē, un kuri nav sašķiroti kā piemēram tetra pakas vai pārtikas atkritumi. Tad ir jāmeklē citu vietu, kur šos atkritumus ir iespējams nodot. Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes Ziemeļu Latgales iecirknis meklē bezvēsts probūtē esošo 2007. Gada dzimušo Sintiju Ākuli, kura 2023. Gada 9. Septembrī ap 12:00 izgāja no savas dzīves vietas Rēzeknē. Līdz pat šim brīdim nav zināma viņas atrašanās vieta. Meitenē ir noslēdz uz klaiņošanu. Sintijas Ākulis pazīmes ir augums 155-165 centimetri. Vidēji drūkna gari mati melnā krāsā. Iespējams bija ģērbusies melnās krāsas sporta kostīmā, melnas krāsas sporta apavos. Kā arī meklē bezvēsts probūtē esošo 2007. Gada dzimušo Anastasiju Agejevu, kura 2023. Gada 29. Septembrī aizgāja no internāta skolas Vecružiņas, Rēzeknes novadā Silmalas pagastā Vecružina. Līdz šim brīdim nav zināma arī viņas atrašanās vieta. Meitenē ir noslēdz uz klaiņošanu. Anastasijas Agejevas pazīmes augums 168 centimetri, kals gari blondi mati, degunā pirsiņas bumbiņas. Iespējams bija ģērbusies baltā ar īsām rokām kroptopā, raibās tumši brūnās ar baltinātiem elementiem biksēs, pelēka naik mugursoma, melnas ar baltu sporta apavi. Valsts policija aicina aplūkot abas fotogrāfijas un atsaukties ikvienu, kurš zina Sintijas Ākules vai Anastasijas Agejevas atrašanās vietu, zvanot pa tauriņiem 110 vai personīgi vēršoties tuvākajā policijas iecirknī.